vienā no iepriekšējiem video, kad rādījām par spārnevalītēm, tad komentāros bija tāda vēlme, lai parādam vairāk par šo slīmestu solu, kuru šodien izdarīsim. Tā ir tāda ļoti forša palīga ierīce, kur strādāt vai no slīmestu vai ar spārneveli. Un tie slīmestu soli būtu dažādi. Tieši tas, kas man šeit ir, viņš tātad ir šāds te solis, kur ir tāda te kustīgā daļa, te ir arī kustīgs, var mainīt augstumu un tādu kāpslīši. Un šeit var forši tātad strādāt un apstrādāt tās lietas, kuras mums bieži ir vajadzīgs grozīt no visām pusēm, jo, ja mēs izmantotu, piemēram, kādu tradicionālo everisolu vai kādas citas spīles, tad mums visu laiku būtu jāspīlē iekšā ārā, un tik viegli to nevarētu pagrozīt. Tas slēpjas tas lielais iegūms, tas, kad ļoti ātri var izņemt detaļu, un tajā brīdī, kad mēs viņu apstrādājam, tad ar šo te slīmestu, tad mēs viņu tā kā, ja rodās pretestība, tad ar šiem te kāpslīšiem ar kājām tas aiziet tā kā piespiešanas spēks. Tad, cik mēs valkam, mēs automātiski spiežam viņu klāt, un rezultātā mēs viņu nevaram izvilkt ārā. Bet piespiežam tieši tik, cik tas ir vajadzīgs. Manam solam te vēl ir tāda atzvārtnīte, tas tādai papildus ērtībai. Viņi var bīdīt šurp turp atkarībā no tā, kāda auguma cilvēks darbojās. Bet, jā, tā ideja tāda, kad ieliekam tātad šo sagatavīti un varam viegli atstrādāt. Viegli pamainam, pagriežam. Pielietojumu un vajadzību, to jau katrs tad skatās pēc vajadzības. Vai tas ir kāds cirvi kāds, kas jāuztaisa, vai kas cits. Un tāpatās ļoti labi var strādāt ar šo spārnevalīti. Tieši tāpat, kad ar slīmestu lielums piegriezt, ar spārnevalīti varam smuku visu ielikt. Un tāpatās, kā es iepriekš ar spārnevalītēm stāstīju, ka pašiem vienkārši traukiem ļoti labi apēdē. Jāapsīt visi brīvās formas. Tas tāds mazliet plašāks stāsts par šo te slīmestu soli. Katrs to funkciju var pielāgot, var modificēt dažādi pēc vajadzības.